No kā mīž zutis? No kā mīž zutis? No volku. Esiet sveicināti Betsafe Sporta YouTube kanālā. Tas ir tavs gājiens un mani sauc Jurijs Žigājovs. Šodien man viesos ir cīņu sporta veida pārstāvis, bokseris no Rīgas, 22 gadi, Milans Volkovs, kuram iesauka ir Big Bad Wolf. Davai sāksim ar šito. Pirmām kārtām paldies, ka atnāci, paldies, ka atradi laiku. Cīņa tūlīt jau būs drīz, par cīņu parunāsim. Big Bad Wolf, no kurienes? Tas vairāk, pirmkārt visi jau zina to dziesmu, jā. Jā. Bet to dziesmu, jā. Bet uzvārds, jā. Tā kā uzvārds Volkovs, jā, un to vispār izdomāja Vadims Milovs, bet man tā kā tā ideja diezgan patika, tāpēc arī to atstājam, nav nekādu iebildumu. Tu esi bad. kad vajag dziesmu, jā. Kad jā, dzīvē. Tā, kā saka daži cilvēki maigais, bet nopietni, ar piegājienu. Es redzēju ar bērniem, tu strādā, trenē, vismaz kādu laiciņu atpakaļ redzēju. Kaut kādu laiciņu atpakaļ biju trenējis, jā. Kā ir tur 20 gadu vecumā trenēt bērnus boksā, ja tu esi Big Bad Wolf? Pateiksim tā, pieredze trenēt ir diezgan liela, ja piemēram ņemt bērnus, sievietes un vīriešus. Jā. Es teikšu, ka bērni ir visgrūtākie, jo ja vīrieši iet uz rezultātu, trenējās, tur cenšās tur tā nopietni ar sievietēm, tā viņi vairāk uzlādē. Kaut kur hi-hi-ha-ha, tur pasmējās, pasmētā, paskaidīja. Vai? Jā, es pateikšu, ka jā. To sievietes trenēt savādāk. Normāls puses, bet bērniem, vienkārši piemēram, ja kaut kā tur 15 bērni, tur 5 klausās, 5 vispār neklausās, tur 2 skraida pa zāli, 3 tur vienam sap roku, trešajam kāju, un visi uz to skatās, uz visiem tāpatās. Vai nu bleņo neklausās, tā kā ar bērniem tur vajag tā, bišķiņa. Ar bērniem vairāk to esi auklīti nekā treneris. Jā, jā, tieši tā. Kad bērnus trenē, viņi kā domā, viņi zina, ka tu esi bokseris, ka tu boksē, viņi iet uz tavām cīņām? Kā tas notiek? Pa lielam, jā. Bērni, kurus trenē, visi mani atbalstīja diezgan visai, tur kaut kādi individuālie, viņi tur ar visiem vecākiem, ar visām ģimenēm un joprojām atbalsta. Vienīgais tagad jau nav tik daudz laika trenēt, tāpēc tikai tagad, kas palikt, izņemot treniņus, tikai atbalsta. Tagad visas domas, visi spēki uz savu karjeru, jā? Tikai uz karjeru, tikai uz treniņiem, atjaunošanas un tikai cīņas. Es pārsvarā cenšos neuzdot standarta jautājumus, bet man, kā bijušajam futbolistam, man vienmēr interesē cīņu sportā, kāpēc un kā tas sākās, droši vien, ka miljonas reizes es jau atbildēju, kāpēc boks, kā viss sākās, tētis, nezinu, draugi, redzēju interviju, kur tu teici, ka skolā tevi mazliet apbižoja, un tad tas varbūt kā tas bija? Tas noteikti ietekmēja. Pateiksim tā, nebija liels čals, stiprs, parastā ģimene, mamma tētis no Latgales vispār ir. Zemļāks. Tā kā pirmās trešajā klasē bija nodarbojās ar basketbolu, pēc tam aizgāju no turienes. Es tevi pārtraukšu, kur Latgalē ar basketbolu nodarbojas? Nē, skolā jau Rīgā. Jau Rīgā. Jā. Tā kā nodarbojas 3 gadus ar basītu, tur man baigi neizgāja, jo tur abižoja, jo tur bija tāds liels puika, pateiksim. Tur kaut kādos 5 gados jau tur 70 kg svēru. Bija sirds aptaukošana, viegli nebija. Pēc tam 4. klasē vispār nedarīja neko, un 5. klasē sagribējās. Pirms jau arī basīšu, man jau gribējās kaut ko, kad skatījos boksi, bija baigi ieinteresēts. Man jau uz to laiku es jau zināju, kas ir Tysons, Lee, man tas baigi tā kā cepīja. Ievilka iekšā, jā. Un tas bija 2009. Gads, 3. novembris. Es biju tad pie draugu ciemos, viņš tur dažas dienas kaut kur jau staigāja, dažas nedēļas. Viņš man piedāvāja, negribu ar manim kopā aiziet. Es padomāju, kāpēc ne, tāpat tā sēžu mājās, neko nedaru. Un tas bija boksa zāle Latvijas cimdi pie Vladimira Karovina. Mums tur patās pie mums uz, kā saka, rajona Sarkandaugavā. Un sanāk, no tās dienas sakās stāsts. Es kļūdos vai Zaurs Džavadovs arī no Ķengaraga? Tas sanāk rajons tāds. Ķengaraga, Sarkandaugava dažā. Tā, sajauc, Kraskas pareizi. Kraska, jā. Tur arī, viņi līdzīgi rajoni, jā? Es tā saprotu, jā.
Tur par sevi jāprot pastāvēt. Nu, noteikti cilvēks jāzina. Nu, vispār tur jādzīvo. Mm. Jādzīvo, ja tu sēdi mājās visu dienu un nevienu nezini. Tad... Ja es atbrauktu naktī, man būtu problēma? Es domāju, jā. Kāpēc tas normāli? Es neko nevienam nedaru. Kāpēc? Nē, tur vienmēr ir tie, kas paši atrod uz sevīm. Jā, okay. Par boksu pirmās, tu esi piektajā klasē, kā teica, apbižoja, nebija baila? Nu, ot, bailes. Boksā tieši vai? Jā, boksā, kad tu atnāci. Kā, pa sevi jau nevienam nepatīks dabūt, bet treneris Vladimirs diezgan gramatiski trenē. Nebija tā kā, tu atnāci uz pirmo treniņu, tev uzreiz sūtu uz paringiem, mm-hmm. dabū pa galvu, pēc tam motivācija pazūd. Negribu, jā. Un vairāk negribu nodarboties. Pirms tu iemācīsies vismaz drusiņi kaut ko tehniski pareizi sīst, tikai tā tev laidīs paros. Nu kā jau bērns bija, cik man bija tur 10 gadi, 9. Tur pirmie treniņi nu, nebija tik nopietni. Jā, man iepatikās, ielikās, atceros, pēc pirmā treniņa sēdēja mamma ar tēti sēdēja virtuvē, piegāja, saklausies, nu, tā nopietna saruna tāda bija, atceros, tāds vaibs bišķiņ galvā. Saka, nu, kā tev treniņā patīk? Es saku, nu jā, tu gribi nodarboties? Es saku, gribu. Labi, tad mēs tev atļaujam. Nu, visu, nu, tā laika sāku pamazam trenēties. Ja pa treniņām runājot, tur pirmais gads, tur divi. Tu kā sīkie vēl. For fun. Jā, var tā pateikt. Pēc tam sākās rasties interese. Gribējās jau pamazam gatavoties uz sacensībām, uzstāties, cīnīties. Ja par to pašu interesi no vecāku puses runāt, piemēram, ja man tur bija sliktas atzīmes, tad es kaut kur jau negribēju uz treniņu, man tieši sūtīja uz treniņu. Mm-hmm. Jā. Bet ja man bija nākotnē jau, kad jau sāku uzstāties sacensībās, kad jau bija rītīgi interesē, gribējās vairāk trenēties nekā pavadīt laiku mājās tur vai pie datora, tad ja bija sliktās atzīmes, tad aizliedz. Identiski, man bija, ja bija sliktas atzīmes, man neļāva trenēties. Jā, un motivācija viņi tāda. Bija uz sakariem ar treneri, tā kā treneris pa visu vienmēr zināja. Mm. Nu, tāpēc arī bija sava motivācija veida. Klausies, ja es pareizi sapratu no interneta, kā mēs sapratām internets, dažreiz arī melotu, bijis Maksvaros un jā. Tagad pārgāja krūzeru. Krūzeru vietā, jā. Kāpēc? Ko tas nozīmē? Kāda ir doma? Pateiksim tā, Maksvaros šobrīd mums tajā laikā mani gabarīti ir pa mazu. Jā, es vēl esmu diezgan jauns un, piemēram, stāvēt tagad pret 20 čaļiem, kas svēr tur pie 120 kilogramiem. Nu, es domāju, tas tā bišķiņ nav pa labumu uh-huh. priekš manis. Nomet kruizervētā, jūtos tur atrāks, jaudīgāks, pastāvīgi arī labāk jūtos. A cik tev nācās nomest svaru? Man ar svaru pa lielam problēmas nekād nav bijušas. Nē, lai kruizeros startu? Kruizeros tieši uz to laiku, es atceros, tas bija laikam pusotras gads atpakaļ kaut kur. Nepateikšu. Kopumā no smagā, kad es jau sāku mest, kopīgais cipars bija kaut kā 12 kg, mm-hmm. bet es pa lielu laiku periodu, tāpat tās tie 3 kg. Nebija tā, ka tur tev mēnešu laikā 10 kg vajadzēja? Nē, bet es pirms iepriekšējās cīņas tur pa nedēļu nometu ap 8 kg, 7,5. Klausies, es gribu recepti. Var bez treniņiem nomest 10 kg? Nu, skaties pa kādu laiku. Mm. Nu, var. Galvenais jau mešanas režīms bija smart no Roberta Fišera, un tad viss normāli. Roberts Fišers, ja sāk runāt, skatījos bildes un nevarēju saprast, viņš ir Ventspilnieks, pareizi? Jā, jā. Jā, viņš ir Ventspilī slavenība, viņš aizbrauca uz Ameriku, manuprāt, tur... Viņš bija bodybuilding gals kontrakta, cik es pats atceros, diezgan labus rezultātus sniedza. Jā, viņš, kā saprotu, šobrīd ir tavas fiziskās sagatavotības treneris, teicu. Jā, nu, ne tikai man, tur arī cits sports no LNK boksa komandas. Mm-hmm. Tu kā individuālā sporta veida pārstāvis man interesē, tu vari pats viens trenēties, rūpi sakot, pats sevi? Nevaru. Jā. Maksimum vienu nedēļu, mm-hmm. bet pēc tam tu jau nevari atdoties, tu bišķiņ tāds līni paliec. Vajag, lai treneris tev saka, ko darīt, arī pastāvīgi tev netiks. Es neesmu viens tāds, arī tā nevar. Atgriežoties pie krūzeriem, Mairis Briedis bija numur viens, tu smaidi jau, man patīk. Tavs bijušais treneris ir teicis 18. 19. gadā, ka tev
sitiens ir korpusā stiprāks nekā mājā. Smagāks nekā briedim, jo nu, es, cik es interesējos par boksu, tad es vienmēr dzirdēju, ka nu, briedim tas sitiens ir nenormāls. No kurienes tāds sitiens tev? Nu, bija smagsvars uz to laiku, un nebija jau arī puisīts, tā kā centos strādāju situ. Un arī plus bija, nu, līdz ar to, ka mamma svars bija virs 100 kg, tāpēc arī... Nu? Kruzeru svars, Mairim Briedim lieli sasniegumi, diezgan lieli. Jā. Vai viņš tavā, nu, nezinu, tādā karjerā, boksa ziņā ir kā role model, kā, nu, kā piemērs, ka no Latvijas var... Protams, viņš joprojām kruzervētā boksarīka pasaules reitingā ir pirmajā vietā. Tagad Latvijā esmu otrais pēc viņa. Tešajā vietā mums atras galvā stāv uz vienu pozīciju atpakaļ. Par mērēs, ko varu pateikt, jebkurā gadījumā viņš ir boksā priekš Latvijā, Baltijā un kaut kādu pasaules ziņā. Viņš ir boksa tētis. Mm-hmm. Jā, viņš zina boksu, viņš lielāko sasniegumu tur ir nopelnījis. Nav noteikti viņš var pamācīt, no viņa var pamācīties. Boksā? Boksā? Jā, protams. Jā. Tā kā pa visu pareju, tas jau ļoti nedēļā. Jā. Vai mēs, es nezinu, kā notiek boksā, vai mēs varam sagaidīt to cīņu. Volkovs pat Briedi par Latvijas numuru viens, jo tur, es saprotu, boksā tas viss ir sarežģītāk. Tur nauda, promoteri un vispārējais. Es domāju, kad būšu jau pēc 3 gadiem lielākā līmenī, viņš jau būs pensijas. Uh-huh. Viņš jau skatīsies to cīņu. Šobrīd viņam skaidrs, ka neinteresanti ar tevi cīnīties. Ja? Nu, man pagaidām arī. A, tev arī? Jā. Tev negribētos? Bišu līmeni jau pa ceļa. Briedim? Jā, man. Būsim godīgi. Ok, es domāju, tu ļoti forši pateici, ka Briedim. Man tad jautājums, tu saki 3 gadi, cik tālu ir tā lielā boksa nauda, kas ir boksā? Tev šobrīd 22 gadi. Kurā, teiksim, tādā karjeras posmā tu tagad esi? Pašā sākumā, vidus? Kā tu to redzi? Sākumā jau taču neesmu. Tagad mēs pēc iepriekšējās cīņās ar komandu iegājām top 100 pasaulē. Bijām vienu laiku 79. Pozīcijas kruizervētā. Mm-hmm. Bišķi tagad viņu atjaunoja, tagad tur virs 90. Vietas, bet es galvenais mērķis bija, ka trapījām simtniekā. Tagad gaidām cīņu ar pretkrustu Kristapu Zuti un gribētos pa dažām cīņām ieiet top 50. Pēc tam ir savu plānu pa veselību, tā lai varētu pēc tam turpmāk intensīvāk trenēties, atdoties vairāk, piemēram, man ir rokas trauma, varbūt tuvākā laikā uztaisīšu operāciju. Es redzu to kaut kas tur nav kārtībā. Vienīgais moments daļ, kā es varbūt izskatīšu uz kaut kādiem tur dažiem mēnešiem. A kā tu tagad plāno kauties ar tādu roku? Nu, pirmkārt nekauties boksēt, bet izdrīzāk tur kautiņš būs. Par to parunāsim. Nē, nav jau saplīts, vienkārši tas uz nākotni vienkārši. Aha. Vajag izvisaļot. Sitienu brīdī nejūti nekādu, ja? Jā, pa pieri iedot var sajust. Okay. Klausies par to nākotni un naudu. Vispār no Latvijas jebkurā sporta veidā ir diezgan grūti izsisties. Mēs esam maziņi, skaidrs jābūt talentam un tā. Boksā, kā ir boksā ar to? Vai ir vieglāk? Tu vienkārši cīnies. Vai tomēr liela nozīme ir valstī, promoteriem un tā tālāk? Nu, viennozīmīgi, jā. Tā boksa tāda pasaule ir, ka ja tevi neviens nezina, piemēram, kā aiz robežas, ja tevi neviens nezina, neviens par tevi nav dzirdējis, tu tā kā gandrīz vai neesi interesants. Mm-hmm. Tikai vienīgi, ja tu, piemēram, kā Ričards Bolotņik sev parādīt kārtīgi, tad par tevi uzreiz sāks runāt, bet promotions ir vajadzīgs noteikti. Nu, šobrīd es saprotu, pārstāvi LNK boxing team. Promoters teica Vadims Milovs. Un Jevgenijs Saprnieko, jā. Jā, un Jevgenijs. Tas arī interesanti. Viņš ir vingrotājs un tagad ir olimpietis un tagad boksā. Bet ir kaut kādas sadarbības, piemēram, LNK boksina ar kaut kādu lielāku, augstāku promotion grupu? Jā, viņiem tagad ir ar Parabellum, ja es nemaldos. Uh-huh. Pēc Bolotņika uzvaras kontaktā viņiem ar MTK Global ir sadarbība. Es sevišķi, kad viņi taisīja to Velter astotnieku, uh-huh. kur Marcis Grundulis toreiz vinēja. Un pamazam piesaistās citas organizācijas. Un es domāju, tuvākā nākotnē būs ļoti labas sadarbības. Auk, jā? Nu tā jā, var teikt ka auk. Tavs rezultāts ir 7 uzvaras, šobrīd 2 neiešķirti un 2 zaudējumi. Ko
šie cipari var pateikt tādam kā es, nu kurš boksu skatās tur divreiz gadā. Tie cipari ir svarīgi. Nu, viennozīmīgi ir jau svarīgi. Ir jau svarīgi tie zaudējumi nešķi bija no iepriekšējās pieredzes. No vienas puses paldies, ka viņi bija, jo varbūt, ja viņi nebūtu, es nebūtu tagad teiksim, tā, savā topā. Kāpēc? Labāk taču nezaudēt. Viss ar pieredzi. Nu, pateiksim tā, ja runāt kaut kādu laiku atpakaļ, kad bija vēl jaunāks, tur 3-4 gadi atpakaļ. Tas, kas notiek galvā šobrīd, kas notiek tālāk iepriekš, teiksim tā, pavisam divi citi cilvēki, cita attieksme, cik cita atdeva treniņos, cita komanda, cita apkārtnē. Nu, vispār pilnīgi dzīvesveids cits. Ja nebūtu zaudējumu domāt, tas... Domāt, ka viss ir forši, viss ir labi, vienā brīdī salūst. Bet 22 gadi, tas taču priekšu boksera vispār ir, nu, jā. Nekās pareizi? Vēl jauns čals. Tas nozīmē, ka nu, viss tikai sākās. Un, bet jautājums par to, jo, zin kā, boks Latvijā, vat es jautāju par to naudu, nu ļoti daudz darba jāiegulda, jāpaveicās, traumas. Daudz, jā. Un es saprotu, kā tas ir. Nebija domu tādu, ka, nu, laikam, varbūt nevajag, varbūt. Kaut kad bija, bet tomēr tas ir, es priekš 700% sapratu, ka tas ir mans dreams. Un... Nekādas cits darīšanas neinteresē. Kaut kāds cits ārpusē kaut kas varbūt notiks, bet oficiāli vienīgā tas ir boks. Ir cilvēki, kuri par saviem sapņiem labi nerunā. Par ko tu teici, tas ir mans sapnis? Kas ir tajā sapnī? Pats pēdējais? Jūs lielākās. VBC, VBL, IBF, vienalga. Principā aiziet uz top līmeni, tā lai pa maniem zinātu pasauli, pa komandu. Un, pie lielām jostām tikai. Anģe, tu skatīsies pasaules čempionātu hokejā? Protams, tas ir pasaules čempionāts hokejā, veču. Protams, protams. Un kurš ir galvenais favorīts? Nu, manā sirdī vienmēr Latvija ir favorīts, bet nu nevienmēr pēc skaitļiem tā ir taisnība. Skaitļi nemelo? Tā vajadzētu būt. Bet zini, kur to var pārbaudīt? Nu? Betsafe.lv Skatītāji jautājumi, un es teikšu godīgi, ka es esmu ļoti pārsteigts, cik liela mīlestība ir no tavas māsas par tevi. Jo viņa vienkārši sameta tik daudz jautājumu. Un pirmais jautājums ir, kur tu rodi motivāciju? Savos sapņos, savā drībā, nu, savos mērķos. Tur jau ir tā lielākā motivācija. Cilvēki blakus? Jā, noteikti. Kur ir lielākie tevi, nu, teiksim, vecāki, māsa, treneris? Šobrīd konkrēti mani motivē baigi mani komanda. Krišjāns Blēja, Igors Mesmers, Roberts Fišers, Dmitrijs Iļogins. Ok. Te no māsas ne jautājums, bet nododiet lūdzu Milanam, ka viņš ir labākais brālis pasaulē. Tad arī māsa jautā, ja ne bokseris, tad kāda profesija būtu tev? Labs jautājums. Advokāts. Es pirmo reizi, kad par profesiju runāju, man atbild advokāts. Kāpēc? Es pa patiesību. Bet tu zini, ka advokātam arī jāstrādā? Tas nav svarīgi. Tas nav svarīgi, ok. Daņiks Visņonaks uzdot jautājumu. Kā tev patīk atjaunoties svētdienās? Svētdienās? Galvenais recovery notiek sestdien, tas ir masāža, pirts, un svētdien vairāk nu, pagulēt, pastīgāties neko tādu. Es tā sapratu, ka būs reakcija, tie ir kaut kādi insight jociņi, ok, vēlāk uzzināsim. Kristaps Zutis jautā, no kā mīž Zutis? No kā mīž Zutis? No volko. Un no arbūziem. Skatītāji jautājumi beidzās, mēs smuki pārgājām uz cīņas dienu. Milans Volkovs pret Kristapu Zuti par no kā mīž Zutis, tas vienkārši ir tāda meme, jo viņš teica, ka viņš ne no viena nemīž, tikai no arbūziem. Ko tu sagaidi vispār no cīņas ar Zuti, jo tomēr Kristaps, cik es atceros, ir teicis, ka ir beidzis boksēt pusotru divus gadus atpakaļ. Es esmu kāpēc, bet es to momentu biju pazaudējis, lai gan pēc Smirnova cīņas tas bija, ja es nemaldos, kad viņas abas diskvalificēja.
Kad tas kautiņš tur bija? Vai tas nebija kautiņš, tas bija greplings. Okay. Trīs raundus. Bet labi, pateiksim tā. Savu Instagram jautājumiem cilvēki man jautāja un rakstīja komentāros, ka lot Milans 100% paņems bez variantiem tā tālāk. Pirmkārt, par Kristapu neko sliktu neteikšu, ja, jo mēs ar viņu esam tā kā draugi. Pret viņu man nekas nav. Varbūt, ja sāk no tālienes, varbūt, kad es vēl biju smagsvaros trīs gadus atpakaļ, kāpēc šī tā cīņa tāda bišķiņa tomēr skaļa, jo šito cīņu vairāk cilvēki ir gaidījuši, kā no smagsvara puses, bet pēc tam es aizgāju un tā cīņai laikam tomēr netika notikties. Un tagad bija piedāvājums, mēs ar komandu padomājam, apdomājam to. Un pa Kristapu runājot, viņš bija piemēram vairākos sparing sesijās, kempos piedalījās un viņam sitiens nav viegls, ja, no viņa viņš varbūt nav tik tehnisks, ja, bet no tādiem netehniskajiem čaļiem pats tehniskākais. No viņa, no viņa nezin ko gaidīt. Tā kā lucky punch neviens neteica un viņš tagad es vēl skatījos, ja viņš sparingos pie manis bija nācis kaut kur 115 kg, tagad es skatījos, viņš jau svēra 100. Jā, es lasīju, ka viņš normāli nometa svāra normāli, tāpēc noteikti elpos kustēsies viņš labāk nekā parasti. Nu, tāpēc pamazam gatavojamies. A kad, kā ir, piemēram, Kristaps nometa 15 kg, tas sitiens kļūst vājāks? Nepateikšu. Kaut kādā ziņā varbūt tas sitiena smagums pazūd, bet palielinās ātrums. Asums, jā, tas picums vajag ātrāk boksā. Stiprais sitiens jau nav no saspringtās rokas, tas ir kā līdzīgi kā siksnu iedot. Es pareizi saprotu, ka Zuša komanda iznāca ar piedāvājumu šai cīņai, ja? Jā. Un nē. Jā un nē. Apusēji. Gan LNK, gan viņi tik piedāvājumi, mēs to aprunājām. Tāpēc tomēr sarunājām. Es vienkārši arī es Kristapu mazliet pazīstu, nevienu negribu apvainot. Cilvēks, kurš ir it kā beidzis boksa karjeru, tu, kurš, kā es saprotu, kāp augstāk. Es kā ne boksa cilvēks, manuprāt, ka tev šī cīņa nav vajadzīga. Jā, to man arī ir teikuši, bet viņam neslīgs reitings. Viņš jau nesen bija 200. Ja tas salīdzinājumā ar iepriekšējā manu pretinieku, viņam bija 250. Reitings. Tāpēc kā priekš manis, kā priekš reitinga, tas ir interesanta cīņa. Okay. Tur viena no pēdējām vai pēdējām cīņām, nu tur ar Kristapa piedalīšanos bija tāds skandāls, nosauksim to. Nu, nesmuka, netīra. Aiz robežas tur? Jā. Tu esi gatavs tādai? Netīram boksam? Jā. Jā. Tu to arī sagaidi vai domā būs viss? Nu, mēs gatavojamies visam. Tur mums parīgi tagad nenotiek viegli, jā. Tur stipri čaļi mums priekšā stāv. Ir skots no Anglijas. Tas ir čaus, kas 5 gadus bija olimpiskajā izlasē Anglijas. Tagad Robertas no Lietuvas atbrauca, arī palīdz Artūrs Gorlovs. Tā kā mums tas stipri komanda sparingos un viegli tu neiet. Teiksim tā, esam gatavi visam. Tas, ka vismaz es gatavojoties sarunai ar tevi, dzirdēju visur, ka tur Zutim nav variantu, tas tev traucē kaut kādā veidā, atslābina? Nu, noteikti tas traucē, ka atslābt jau nekad nedrīkst, jo viss jau var gadīties. Ko varam sagaidīt kopumā kā skatītāji? Kā tu noraksturot? Ko tu, kā domā, kas visdrīzāk, kāda tā cīņa būs? Nu, ko es darīšu, tad taktiskajā, tehniskajā ziņā es jau nestāstīšu. Jā. Ja runāt īsi, es negribu īsti cīņu, gribu vairākus raundus, tā lai abi varētu pakustēties, pastrādāt, kaut kā sevi parādīt. Tā lai nebūtu tas pa vienu raundu, viņi beidzās sevišķi, nu, gribētos pakustēties. Tieši otrādi, ja tu, piemēram, nokautēji pirmā raundā, tas taču… Es par nokautu nekad neskrienu. Nu, viņš atnāks tad, jo bieži vien, kad tu skrien pēc nokautu, nesanāk un pēc tev nav spēka un pēc tev nokautēs te.
Tāpēc viss būs tā, kā tam jānotiek. Mm. Es gribēju paaicināt skatītājus. Es domāju, ka labāk tev sanāks. Re, kur kamerā var arī pastāstīt, kur, kad un cikos. Tad draugi, 21. Maijs, Arēna Rīgā. Galvenā vakara cīņa Milans Volkovs pret Kristapu Zuti. LNK Fight Night 20. Jubilējas šovs, tāpēc visi esat laipni lūgti. Milan, es tev gribētu novēlēt, lai, jo gatavojoties sarunai, runājot ar taviem pārstāvjiem, es sapratu, ka tu no zāles nelien laukā. Jā. Un tad gribētos, lai viss tas atmaksājās un lai cīņa ar Kristapu ir laba, lai uzvar stiprākais, bet es gribētu skatīties tālāk, tev ir lieli sapņi. Es domāju, ka būtu forši, ja viņi piepildītos, tad arī Latvijā būtu vispriecīgi. Paldies, tu vecīgi! Paldies, ka atnāci un tur ir augsta roka, pareizi boksās? Jā, jā. Paldies, ka skatījāties. Abonējiet BetSafe YouTube kanālu 21. Maijā Arēna Rīga Fight Night Show. Atā!